Re, viss ēters ir te! Bet novados, kur nav atvērti pašvaldību vakcinācijas centri un pašlaik nenotiek ar izbraukumu vakcinācijas, saņemt balstu vakcīnu esot visai sarežģīti, īpaši cilvēkiem, kuri nevar vakcināciju pieteikties internet vietnē. Tomēr atklājot biežāku infekcijas ar omikronu variantu, mediķi mudina vakcinēties. Dobeles novada iedzīvotāji pirmās pūtes pret COVID-19 saņēma pašvaldības vakcinācijas centrā sporta hallē vai izbraukuma vakcinācijās darbvietā un cerēja, ka turpat saņems arī balstu vakcīnu. Tomēr tagad vakcinācijas centrā valda klusums. Tie, kur lieto internetu, problēmas neredzot, jo vakcinēties iespējams arī citās ārstniecības iestādēs. Nekāda problēma mums nav bijis. Man personīgi nē, es esmu pierakstījies, kad vajag, tad saņem. Šeit patām slimnīcā. Ne slimnīcas mājaslapā, ne arī pie ārdurvīm informācijas par iespēju saņemt COVID-19 vakcīnu gan nav. Daudz cilvēki jūtas apmosuši un gaidot vēstules no veselības dienas, citi cenšas pierakstīties paši. Tomēr izpildīt aicinājumu saņemt balstu vakcīnu, kas pasargātu no jaunā lipīgākā vīrusa omikrona varianta, nereti kļūst teju par neiespējamo misiju. Uz 8-9 sazvanīt nav iespējams, tur tikai klausies mūziku. 40 minūtes paklausījos, tad mani atslēdza vispār. Nu, tā. Pie ģimenes ārsta? Pie ģimenes ārsta uz janvāra vidu. Ir iespēja pieteikties tikai. Tā ir rinda? Kāpēc? Tā ir, tā pateica man. Zvanīja ģimenes ārstam, tā pateica, ka... Janvāra vidus, janvāra beigas, kaut kur apmēram tā varētu. Vēl sarežģītāk tas ir attālākos pagastos, kur nav ne ģimenes ārsta, ne sabiedriskā transporta un arī internets ir vien retajam. Esot nācies dzirdēt pat tekstu, ka nevajag dzīvot laukos, ja grib vakcinēties. Nacionālajā veselības dienas tā skaidro, ka pašvaldību centri daudzās pašvaldībās jau atvērti un uzsākts arī izbraukuma vakcinācijas, bet vietas izvēle esot atkarīga no vairākiem apstākļiem. Mēs rēķinam vai esošā jauda vai teiksim tā esošo ārstniecības iestāžu, tā skaitā ģimenes ārsta prakses var nodrošināt šo kapacitāti vai tas paņems gana ilgu periodu, lai visi cilvēki tā kā varētu šajā ārstniecības iestādē vakcinācijas kabinetos vai pie ģimenes ārstiem savakcinēties. Pārsvarā gan arī visās pašvaldībās, protams, ir ierobežot šī kapacitāte šīm ārstniecības iestādēm un tieši tāpēc ir vai no šie vakcinācijas centri vai arī šīs izbraukuma vakcinācijas. Janvāra pirmajās nedēļās vakcinācijas centri tikšot atvērti vēl 10 pašvaldībās, tostarp arī Dobelē. Paplašināts tikšot arī izbraukuma vakcināciju aptvertais reģions. Šobrīd mums notiek sarunas par to, ka pēc jaunā gada Nacionālais veselības dienests ir gatavs organizēt vienu brigādi divas reizes nedēļā, kas veiks šo balstu vakcināciju. Mēs jau esam vienojušies arī par telpām, ka tas notiks Dobeles pilsētas kultūras namā. Pēc Nacionālā veselības dienas datiem pašreiz iespēju saņemt balstu vakcīnu vēl nav izmantojuši aptuveni 670,000 cilvēku visā Latvijā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RET TV.